septiņām lielajām partiju grupām. Taču vai frakcijas disciplīnām nebūs svarīgāk par Latvijas interesēm un vai mūsu valsts pārstāvis spēs sadarboties, lai tās pārstāvētu, ja jau tagad viņi sāk plēsties savā starpā? To skaidroja Arta Lāce. Puse no astoņiem Latvijā ievēlētajiem Eiroparlamenta deputātiem cer pieslieties jaunajā parlamentā visplašāk pārstāvētajai Tautas partiju grupai, kurā arī līdz šim darbojušies divi Latvijas deputāti – Krišjānis Kariņš un Sandra Kalniete. Nu viņiem cer pievienoties arī jaunievēlētie vienotības pārstāvji – Valdis Dombrovskis un Artis Pabriks. Mana, protams, vēlme būtu mēģināt apkopot visas tās Latvijas un arī reģionālās intereses, teiksim, skatīties, kas ir cilvēki no citām partijām, citās partiju grupās, teiksim, tā citās frakcijās, kuri var aizstāvēt mūsu valsts intereses, un es domāju, ka es uzreiz varu droši pateikt, ka ar Robertu Zīli mums būs ļoti laba sadarbība. Griguls kundzes tik labi nepazīst, nu jāskatās, ko viņa gribēs un varēs darīt. Es domāju, ka atsevišķos jautājumos iespējams varētu runāt arī ar Mamīkinu kungu, no ar Ždanoku. Es domāju, ka nekas laikam prātīgs nesanāks. Savukārt Andrejs Mamikins no Saskaņas iekļausies sociālistu un demokrātu progresīvajā aliansē, kas ir otra plašāk pārstāvētā grupa Eiroparlamentā, un to pārstāv arī šī brīža Eiropas parlamenta prezidents Mārtiņš Šulcs. Tomēr katram deputātam tā brīvā izvēle ir, un katrs deputāts, ja viņš pamato savā politiskajā grupā savu nostāju, kāpēc viņš nevar balsot attiecīgi par vai pret, es domāju, ka biedri obligāti atbalstīs. Cik bija gadījumu jau, kad cilvēki balsoja nevis saskaņā ar partijisko disciplīnu, bet saskaņā ar saviem uzskatiem. Tas pats būs arī ar mani. Tikmēr skandāls uzvirmojas saistībā ar no Nacionālā bloka ievēlētā deputāta Roberta Zīles izteikumiem. No Zaļo un Zemnieku savienības ievēlētā Iveta Grigule iepriekš norādījusi, ka vēlas darboties Eiropas konservatīvo un reformistu grupā, kurā turpinās strādāt arī Zīle, taču viņš nolēmis izmantot veto tiesības, lai nepieļautu Grigules iekļaušanos šajā frakcijā. Es neredzu, ka cilvēks ar šāda veida pieeju politikai, ar naudas pieeju un tukšas reklāmas pieeju, kurā faktiski rada tādu virtuālu tēlu pats par sevi, ka šāds cilvēks nevar pienest nekādu pienesumu Eiropas konservatīvo reformistu grupai. Grigula šodien interviju LNT ziņām atteica savukārt Zaļo un Zemnieku savienības saimes frakcijas vadītājs Augusts Brikmanis norāda, ka viņai jau zvanījušas vairākas Eiroparlamentā pārstāvētās grupas, un Grigula visticamāk piesliesies trešajai lielākajai grupai – liberālajiem demokrātiem, kas viņai piedāvājuši vietu lauksaimniecības komitejā. Katrs deputāts izvēlās to, kur viņš vislabāk jūtas strādāt, bet nu, tā šobrīd, cik es jūtu vairāk, tā izvēle viņai krīt uz šo liberālo grupu. Un vēl jau interesantāk ir tas, ka šie pati konservatīvās grupas pārstāvji viņai ir paši zvanījuši un aicinājuši strādāt. Tā kā nu, tā Zīles kunga izteikumi nu, ir, var teikt, nu, pašas sevis, kā saka, pacelšana bez mazkārt soģi lomā. Tikmēr no Latvijas Krievu Savienības atkārtot ievēlētā Tatjana Ždanoka arī turpmāk paliks jaunā Eiroparlamenta 4. Lielākajā Zaļo un Eiropas brīvās apvienības grupā. Arta Lāce, Uldis Vejs, LNT. Apkopojot 28 Savienības valstu vēlēšanu datus, vislielākā pārstāvniecība parlamentā būs Eiropas Tautas partijai. Tajā iekļausies arī 4 no vienotības ievēlētie deputāti. Pārsvars vēlēšanās šai grupai pavērs iespēju gūt ietekmīgo Eiropas komisijas vadītāja amatu. Vienlaikus jaunais Eiropas parlaments būs daudz skeptiskāks par iepriekšējo sasaukumu. Stāsta Ivo Jurkāns.